Vai zini manu sirdi? Tāds šodien pārdoms, un to mēs ļoti ātri varam aizdomāties tie, kas ir precējušies. Ja bieži konflikti, visādas lietas notiek aiz tā, kad sieva nezina vīra sirdi un vīrs nezina sievas sirdi. Un tad es tā vairāk domāju, kā ir garīgi, kad vai tu zini Kristus sirdi, vai tu zini Dieva sirdi, vai tu zini Tēva sirdi. Jo dienas beigās no tā izplūst tavs sirds, tas pildījums. Tas, kas tur mājo, kas tur pildās, kas tur tiek atraisīts, kas tiek atklāts, teiksim tā. Un tur sirdī mēs varam operēt būtībā no divām lietām. Pēc manas saprašanas, kad vai no aiz bailēm mēs darām lietas, vai aiz mīlestības, vai vēl savādāk var pateikt aiz aizrautības. Un Dievam tieši tāpat mēs varam ticēt aiz bailēm, kad tu satieks ellē, vai ne? Vai aiz mīlestības, kādu mīlestību viņš ir parādījis. Un viena sirds motivācija ir statiska, kontrolējoša, tāda, kas to, ko nevar ielikt rāmē, grib ierobežot, grib pārvaldīt un kontrolēt, un otri ir, kas rada tikai vadlīnijas un atstāv vietu brīvībai, veidot kaut ko jaunu, kaut ko neparastu, bet saglabājot tās vērtības un vadlīnijas. Un kā ir draudzēs? Vai draudzēs arī darbojās aiz mīlestības vai aiz bailēm? Vai draudzes ir pilns ar Pēteriem, kas varbūt pat citreiz neapdomīgi kādas lietas gan saka, gan dara? Vai ir tādi, kas nekustās, nemēģina, vairāk ir bail, ko padomās vai ko teiks, nekā cik mēs varam izdarīt Kristus vārdā lietas, cik viņa garā izdarīt lietas. Un ja turpat ir neērti vai šķietami vēl neskaidri vai kļūdīgi, bet ja mēs pastamies to dinamiku vārdā, tad mācekļi tieši tā arī mācekļojās. Kļūdoties, tu uzzini pareizo veidu. Un tiem, kam ir bērni, tie arī zina, ka tu nevar būt, tu vari izlikties perfekts vecāks, bet īstenībā perfekts vecāks ir tas, kas ļauj kļūdīties, kas tikai izveido vadlīnijas un skatās, vai tās tiek ievērotas un mēģina atklāt, ko Dievs ir ielicis tais bērnos. Protams, gan disciplīna, gan visas lietas, bet ka tā ir tā motivācija nevis perfekti vilcināties, bet labāk darot mācīties. Un tas dienas beigās aiziet uz to, vai tu zini otru sirdi, vai tu zini vīru, sievu sirdi. Jo bieži vien mūsu pārpratumi, mūsu dusmas vai nesaprašanas ir dēļ šīm motivācijām, ka tevi neuztvēra, ka tevi nesaprata, kāds ir tavs motīvs. Jo citreiz ārējo, ko mēs varam spriest ir par ārējām lietām, kad pēc kaut kādiem cēloņu un seku principu mēs varam kādas lietas izsecināt, bet mēs nevaram tad izdibināt, kas ir sirdī. Mēs varam konstatēt kaut kādus faktus. Bet sirdī izzināt var tikai caur attiecībām, caur pavadīto laiku, caur jautājumiem, caur kopīgu darbu, caur kopīgu grūtību iešanu cauri. Tikai es iedrošinu tevi pirmkārt meklēt Tēva sirdi un viņa gaismā saskatīt savējo un mācīties viņu paust, mācīties viņu
līdzdalīt, mācīties, ieinteresēt, gribēt zināt par viņu. Gan vīram vai sievai, gan bērniem, gan lielā ģimenē visiem. Tā kā tāds mazs pārdoms, ceru, ka tev noderēja. Šalom.